Vērtīgas zināšanas, iedvesmojušas pieredzes un drosmes stāsti 7 sevi jau pierādījušu personību kontekstā. Tas ir biznesa fórums Saki jā, uzņēmējiem un uzņēmējdarbības atbalsta organizāciju pārstāvjiem, kas nu pat īpaši svinīgā gaisotnē aizritēja Madonā. Saki jā lietām, cilvēkiem, iespējām, darbiem, veiksmēm, visam. Kopā ar lielā virstēmu un līdz ar to arī plānojam katru nākamo mazo tēmu, kurš būtu spēcīgākais šīs tēmas runātājs, darītājs, kā arī pilnveidotājs savā personīgajā izaugsmē un dzīvē. Katram sevī vispirms sajust to motivāciju, kāpēc es nāku, un nākt ar gatavību uzsūkt un tiešām varbūt pat citreiz klausīties aiz saviem arī aizspriedumiem, jo mums jau visiem liekas, tā kā es zinu, kā vajag, bet citreiz kāds, kurš dara no otras puses, var parādīt kaut kādu jaunu perspektīvu. Tāpēc man liekas, pirmkārt ir jānāk atvērtiem. Man liekas, ka šī publika ir brīnišķīga. Viņi tiešām ir gatavi uzņemt kaut kādus dažādus stāstus un pārdomas. Ķēru no katra tā runātāja tādu kodoliņu un īstenībā pierakstīju. Noteikti aiziešu mājās, rīktīgi visu apskatīšu, bet katrs viņš deva tādu savu atziņu, kas bija tāds pilnīgi tā kā tāds ķirsīts uz kūkas. Tas bija tik garšīgi, ka es domāju, ka tā pēcgarša būs riktīgi ilgi vēl. Un tas iedvesmo kaut ko sākt darīt vēl. No tā, ka tu jau dari vēl un vēl. Pietiek reizēm dzirdēt vienu teikumu, kas ļoti bieži var aizvest pie kursa maiņas, iedot tādu kā kompasu, kas arī man, piemēram, personīgi pašai ir ļoti daudz izmainījis un līdz pieņemt lēmumus, kas pilnīgi kardināli maina manu dzīvi. Uzklausot pieredzi, klausītājos raisījās gan svaids un dzirkstoši smiekli, gan izbrīns, apbrīna un brīžiem pat asara. Man galvenais ir būt godīgai un stāstīt to pieredzi, kas man ir kaut ko iemācījusi, jo man šķiet, ka vislabāk mēs mācāmies tomēr nevis no grāmatām, bet no pieredzēm, no stāstiem, no tādiem stāstiem, kas ir emocionāli, uzrunājoši. Tie ir tie, kas man bijuši visvairāk svarīgi, tāpēc arī es atļaujos stāstīt par brīžiem, kad ir slīdējis kāju un asaras. Un tie ir tie brīži, kas liek man justies, publikai es domāju, ka liek justies, ka ar man viss ir kārtībā, es neesmu vienīgais tik emocionāls, arī tie, kam pēc papīra viss vienmēr sanāk, nemaz nav jau tik saulaini. Man liekas, mums vienmēr šķiet, ka otrā pusē viss ir saulaināk, vai ne? Un tad tie laimīgie mākslinieki, vai tie laimīgie, veiksmīgie uzņēmēji, vai ne? Vai tie, kam tur viss kā pa diedziņu, un kaut kā šķiet, ka pārējiem vienmēr vieglāk, bet tādas sapņu profesijas jau nav, ir tikai tā, kas tev ir sirdī sapņu profesija. Tā lielākā vērtība satikšanās. Tāpēc, ka no satikšanās veidojās kaut kāds nākamais posms, nākamais varbūt bizness vai nākamā ideja, šī satikšanās ar otru cilvēku. Ir forši būt iedvesmotam, bet es to redzu kā tādu īstermiņa enerģijas devu, un svarīgākais ir, ko viņi dara. Vai viņi pēc tam tiešām pielieto tās zināšanas praksē, vai tikai uz vienu dienu ir saiedvesmojušies, saenerģizējušies, satikuši jaunus cilvēkus, un tad turpina atpakaļ rutīnu. Tā kā ir forši būt iedvesmotam, bet tas svarīgākais, lielākais darbs ir pēc tam. Tas, ko es šodien vēlos atstāt, ir vienkārši frāze teikt visām lietām, cilvēkiem un iespējām jā. Bieži vien arī man pasakot jā, ir kaut kādas lietas, kuras liekas nevajadzēja teikt jā. Bet es nekad nezinātu, es nebūtu pateicis jā. Un dažreiz, ja tā lieta vai notikums nav bijis varbūt tām forši, tas tāpat man ir aizvedis pie kaut kādām atziņām un zināšanām par sevi. Jāpiebilst, ka Madonas novada pašvaldība nu pat Vidzemes inovāciju nedēļas ietveros saņēma spēcbalvu un tika novērtēta kā lieliskas sadarbības partneris, kas sniedz atbalstu uzņēmējiem un rada vidi, kurā ir vēlme un iespējas sākt vai attīstīt savu biznesu. To apliecina arī šis fórums, ko organizē Madonas novada pašvaldības attīstības nodaļa. Mēs kā pašvaldība saņēmām šo balvu un esam pateicīgi, ka mēs esam pamanīti, ieraudzīti, ka uzņēmēji ar mums sastrādājās, ka mēs esam tas atbalsta punkts, pie kā var vērsties. Par mūsu uzņēmējiem ir prieks, ka viņu skaits katru gadu aug. Tāpat arī interesanti šim pasākumam pārstāv dažādas nozares, un katrs redz šajā pasākumā to pienesumu, ko viņš var iegūt. Tas, ko šeit varēja iegūt, bija dzīves stāsti, pieredzes un dažādas viltības, kā izdzīvot, grūtākos mirkļos dzīvē. Tāpat ne tikai šie skaistā fasāde, kas ir šiem uzņēmējiem, šīm personībām, bet arī šī otrā tumšā puse, ar ko tev ir jācīnās, vai kam tev jātiek pāri, lai tu sasniegtu rezultātus, lai tu sasniegtu to, uz ko tu ej. Principā galvenā doma ir ej
un sapņo un virzies pretī tam. Sandra Zariņa, Andris Milnis, RTV no Madonas.